Un mēs jau minējām, ka Saima joprojām arī šajā rītā turpina darbu pie šā gada valsts budžeta. Par balsojumus par budžetu vēl nav noticis. Un jā, deputāti nav gājuši gulēt. Jā, un pagaidām vēl arī neies. Par darba produktivitāti, protams, tas varētu uzdot cits jautājums. Jā, bet par valsts budžetu, protams, kontekstā mēs uz sarunu esam aicinājuši Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidentu Aigaru Rostovski. Labrīt. Labrīt. Jā, nu, darbs turpinās Saimā, bet ko šobrīd var teikt uzņēmēji arī organizāciju, uzņēmēji pārstāvšās organizācijas? Kāds ir tas komentārs par šā gada valsts budžetu, ko uzņēmējiem par to saka? Un, nu, vai tirdzniecības un rūpniecības kamera kā sociālais partneris varēja, viņiem bija dot iespēju diezgan aktīvi iesaistīties arī vispār, kad valdībā tapa šis budžeta projekts? Nu, saprātīgā veidā mēs, protams, iesaistījāmies, bet no tā kopējā konteksta jāsaka tā, ka nu, par cik nu, vēlēšanas notika rudenī un valdība apstiprinās decembrī, tad savā ziņā ir loģiski, ka nu, šis budžets ir tāds, nu, tā kā tāds pagātnes nedaudz turpinājums, un tāpēc arī tā politiskā vienošanās. Protams, tur ir strīdi pa detaļām, bet es vairāk gribētu runāt par nākotni, un mēs tā kā, jau sākam runāt arī ar politiskām partijām par to, ka nākamo budžetu vajadzētu veidot tikošo pieņems, tā kā vērt vaļā, izvērtēt, vai mēs varam visu pavērt vaļā vai kaut kādas konkrētas nozares un iet pa detaļām, jo to, ko mēs redzam, tad tomēr nu, daudzas lietas varētu koriģēt, daudzas lietas varētu darīt efektīvāk un tā tālāk. Tā kā, bet tas būtu jādara uzreiz pēc šī budžeta pieņemšanas. Jā, nu tāds solījums arī ir izskanējis no politiķa puses. Tostarp arī runājot par nodokļiem, par nodokļu sistēmu. Tas ir jautājums, protams, ko uzņēmēji aktualizē atkal, un tad vienošanās bija tāda, ka šogad vēl neko nemainam, bet uz nākamo gadu tad gan kārtīgi izdiskutējot un visu izsverot. Vai var teikt, ka kādas tādas sarunas, indikācijas par to, ka tiešām varētu arī notikt, kādas izmaiņas jau ir? Nu, sarunas notiek. Mums bija janvārī šī saruna koalīcijā, kur mēs tādā visaugstākā politiskā līmenī izrunājām koalīciju un mūsu lieliskais piecinieks un pilsoniskā alians. Tagad tas ir pārvizījies jau uz tādu darba režīmu, finanšu ministri, bet, protams, tagad ir politiķi vairāk budžetā aizņemti. Bet es arī šeit studijā gribētu teikt, ka nodokļi ne tu nav vienīgā lieta. Ja? Mēs jau uzsveram faktiski piecas lietas, kas mums interesē un ko mēs redzam, kas traucē strauvēka attīstībai. Tā pārmērīgā birokrātija, jūs pieminētie nodokļi, finanšu pieejamība, energocenas un darbaspēks. Tās piecas lietas. Un vēl šeit studijā es gribētu pateikt, ka, ja mēs paanalizējam vispār kaut kāds iepriekšējos nu, 10-15 gadus tādu politiku, ko mēs redzam, ka Latvijas valsts ir gājusi tāda, nu, es gribētu teikt, valsts kapitālas un virzienā. Nu, faktiski stiprinot nezinu, lielās institūcijas, lielos uzņēmumus. Jā, un tāds, piemēram? Nu, nezinu, ja mēs pastāmies kaut tajā pašā enerģētikas politikā, mēs redzam, ka nu, Latvija Energo ir ar milzu finanšu rādītājiem, jā, bet vienlaikus mēs redzam, ka nu, mūsu cenas mūsu ražotājiem un tirgotājiem un pakalpojumu sniedzējiem ir augsts. Tas nozīmē, ka tas resurss uzkrājās tajās lielajās sistēmās, bet tas, nu, kas saka, tas apjoms, tie uzņēmumi, kas nu, ir tā dabiska ekonomika, nu, viņš nu, kas saka, viņam sanāk ļoti nu, sanāk lielas summas maksāt. Jo, nu, to es jau teicu ar tām piecām lietām, kad enerģētika arī viena no tēmām, nu, teiksim, enerģētikas pieejamība un arī konkurencspējīgas cenas. Nu, taisnības labi, jāpiemina, ka enerģētikas cenas tā ir problēma visā Eiropā, tā nav tikai Latvijas īpašā problēma, bet runājot par enerģētiku, par jauno projektu, par LNG terminālu, par sašķidrinātās gāzes terminālu, tur šobrīd ļoti daudz dažādas sarunas notiek, un nu, no ministra nozares mēs sapratām, ka tomēr valsts izskatās gatava būvēt terminālu. Kā uzņēmēji to vērtē? Es no sākuma gribētu nokomentēt, ka jā, enerģētika dēļ karu un vēl citām lietām ir problēma, bet stāsts ir par konkurencspējīgām cenām, jo šobrīd Latvijas uzņēmējiem ir jāmaksā vairāk lielākas cenas par enerģētiku nekā citiem. Ja runā par nu, Skultes terminālu vai arī par otru projektu, kas ir, teiksim tā, šis te Latvijas valsts meža un Latvijas energo koprojekts, tad tā man atbilde būtu tāda, ka faktiski tā, tas jautājums ir bišķiņ komplicētāks, un mēs gribētu redzēt enerģētikas stratēģiju kā tādu, jo faktiski šie projekti ir, nu, teiksim tā, ņemot vērā, ka tas karš sākās, viņi tiešām ir aktuāli, bet viņi ir savā ziņā arī nedaudz izraut no konteksta, jo mums vajadzētu paskatīties, ņemot vērā jaunās ģeopolitiskās realitātes,
kāda būs Latvijas enerģētikas struktūra pēc 10-15 gadiem. Mēs zinām, ka tagad saule ienāk, tagad arī ir, paldies Dievam, kad saka, vēju, pret vēju skatās labāk. Mums vajadzētu uzbūvēt šo te struktūru, runājot ar dažādiem speciālistiem, jo tad, kad ir saprotama šī te struktūra, kāda būs stratēģija, tad varētu paust ļoti precīzi arī attieksmi pret skultu un pret šo te Latvenergo un kas saka, Latvijas valsts meža projektu vēju parku izveidēju. Vēl, protams, budžeta kontekstā aktuāls jautājums arī par izglītību. Jūsu gadījumā mēs varam konkrētāk jautāt par augstākās izglītības finansējumu un to kārtību. Precīzāk, nu, cik ir pietiekams finansējums vai nepietiekams? Kā šobrīd izskatās? Vai un kas būtu jāmaina augstākās izglītības finansēšanas kārtībā mūsu valstī? Nu, jāsaka tā, ka kopumā ņemot augstākā izglītības finansēšana ir tāda turpinātība faktiski padomju laikiem, un tur nekas lielā mērā nav mainījies. Kā tās budžeta vietas deva tā deva, un tā finansēšanas sistēma nav bijusi orientēta uz rezultātu. Jā. Un, piemēram, nu, tas, kas ir nu, dažādās sarunās izskanta, ka vajag vairāk šīs budžeta vietas STEM un tām nozarēm, to, ko mēs vienlaikus paskatāmies reālos datos, mēs joprojām turpinām, nu, turpinām pat publiskām augstskolām. Tāpēc, ka valsts finansējums patiesībā lielākoties ir, vai faktiski gandrīz 100% ir valsts augstskolām, joprojām tiek finansēts vadības zinātnes, sociālās zinātnes un tam līdzīgi. Ja, tad, nu, to līdz filologijums iebildīs? Jā, nē, es man teiktu, tur ir plašāk saruna. Tad jūs teicāt, kas ir jāmaina. Es iezīmēju un faktiski tā tad... Un otra lieta, kas ir, nu, ir tādi saukļi, tiek izskanta, ka augstāka izglītība ir pa maz naudas. Es teiktu tā, 300 miljonu gadā, ja mēs saskaitām, apmēram 300 miljonu katru gadu, ja saskaitām kopā šīs budžeta vietas, zinātnes, finansējuma, Eiropas naudas, atomēr ir liela nauda. Tā kā tur ir jāstrādā efektivitātes virzienā. Bet to, ko jūs teicāt pa filologiem, redziet, manā skatījumā tas modelis, kura vajadzētu iet, tur vēl ir nianses tāda, kad, nu, teiksim, tie saucamie tie bāzes koeficienti arī ir pa zemu dēļ inflācijas un tamlīdzīgi. Sanāk tā, ka mēs iedodam apmēram, Latvijā šobrīd ir Latvijā no vietējiem studentiem ir nepilns 70 tūkstoši studējošo, kaut kāds nepilns 30 tūkstoši budžeta vietas un daudz no viņām nav pietiekami arī nofinansēt. Sanāk tā, ka mums ir liels budžeta vietu skaits, bet, nu, faktiski mēs savā ziņā nedofinansējam faktiski kā sistēma savā ziņā provocē radīt, nu, savā ziņā brāķi. Jā. Tas, ko vajadzētu darīt, vajadzētu šo budžeta vietu skaitu samazināt, fokusēties vairāk uz STEM nozarēm, uz tādām nozarēm, kas ir nu, tādas valstiskas, nezinu, kultūra, armija, tur veselība un noteikti arī filologi, bet ir virkni, teiksim, jomas, kas ir tur uzņēmē darbība, tiesības zinātas tamlīdzīgi, tur nevajadzētu budžeta vietas, bet tur ļoti labi strādā studiju kredīti. Nu, tā kā šī sistēma noteikti ir tādu pārmaiņu priekšā, jā. Jā, par tiesību zinātnēm runājot, nu šokējoši bija dati par juristu vienoto eksāmenu, ko tur pirmajā piegājienā nebija nokārtojuši, pēc tam nokārtoja mass studentu skaits, un tas daudziem lika uzdot jautājumus, ko tad māca tiesību zinātņu studentiem, ja viņi pēc tam nespēja pārbaudījumus nokārtot. Nu, redziet, tur vienīgais ir jāsaprot te atkal jautājums par to, nu, valsts pasūtījumu, jā, jo jāsaprot tev ir tā, kad daļa no studentiem studē šīs tiesības zinātnes, varbūt nevis tāpēc, lai strādātu kādā konkrētā profesijā, bet lai papildinātu, teiksim, nu, uzņēmēju zināšanas. Ja, teiksim, ir situācija, teiksim, mazajā biznesā, kur cilvēkam ir uzņēmums, viņš ir īpašnieks vai vadītājs, un vienkārši tas uzņēmuma apjoms ir tāds, ka viņš nevar, nu, teiksim, kontraktēt juristu, viņš pats apgūs šo profesiju, viņš maz stājoties iekšā nekad nav domājis iekārtot eksāmenu. Tā kā tur ir jāsadala tā tēma Pārmetam nedaudz plašāk. Līdz ar to faktiski tas jautājums ir par to, ka valsts var diezgan precīzi sarēķināt, cik daudz ir jābūt šī, lai, nu, tā sistēma dabūtu turpinātību, tur nezinu, prokurāriem, advokātiem, kam tur vēl, un tad jāorientējas uz tādu skaitu, jā, bet faktiski un tur jāskatās, ka lai šie cilvēki, kas nāk iekšā, lai viņi spēj nokārtot eksāmenus, jā, bet ja cilvēks apgūst šīs zināšanas un pats par to maksā, nu viņš nav obligāti jāatdzen uz to eksāmenu. Jā, tā tās ir tās jau ir tajā, ka prokurori nevar prokurors. Bet tas ir jautājums, ja kāds ir orientējies kļūt par prokuroru, tad viņam, protams, jāorientējās nokārtot eksāmenu, bet tu nevar, nu, teiksim, nav jēga prasīt eksāmenu kārtot tādam, kas vispār nav, nu, kas tā zināšanas apgūst citu iemeslu dēļ un nekad nepretendēs būt par prokuroru. Tas, ko jūs izīmējat kā problēmu gan finansēšanas kārtībā augstākā izglītībā, gan arī šajās budžetvietās, vai to, kā problēmu identificējas arī atbildīgā ministrija, kā jūs to redzat? Es, nu, mums bija faktiski pāris nedēļas apakaļ
diskusija ar augstāko ierēdniecību. Tieši augstāk izglītībā mēs arī, protams, gaidām ar ministru aprunāties. Tas, kas tiek konstatēts, jā, kad tur mēs esam, kā tagad moderni saka, uz vienas lapas, kad šī sistēma ir novecojusi, nu tā saruna vienkārši būs par to, kā to organizēt tālāk. Un šeit, protams, es arī gribētu, teiksim, iekomentēt, kad nu, arī būtu jāņem vērā privāta augstskola viedoklis, jo gal beigās privātajās augstskolās studē apmēram 20-25% studenti. Tur mums patiesībā ir milzīgs ir eksporta potenciāls gan publiskās augstskolās, gan valsts augstskolās. Un vienkārši tā sistēmai būtu jābūt taisnīgai, jo lai vienkārši tiem resursiem, ja mēs fokusējamies uz to pašu stemu, lai var piekļūt klāt gan publisko augstskolu studentu, gan privāto.